savu ceļu uz Cēsu svētkiem, sākam šeit, vissanākajā aplūkojumā dzīves vietā Cēsu novadā, Ārājuša ezerpilī. 9. 10. Gadsimta būve, seno latgaļu celta būve pēc pilskaunu principiem, taču būvēta uz pārplūstošas salas, bet tā tāpat bija aizsardbūve. Ļoti labs piemērs, kā pielāgoties apstākļiem. Šodien esam šeit atvērti, gaidam viesus un rādam, kā tad ezerpilieši šeit būtu varējuši dzīvot. Mēs amatas apvienības pārvaldē taisamies uz Cēsu svētku festivālu un uz virtuālo ballīti esam sagatavojuši līdzi cienastu no visiem mūsu 5 pagastiem. Teritorija mums liela, gandrīz vienas Rīgas izmērā. Nu, sāksim ar mūsu tālāko galvu Skujeni. Viedās Skujenas ciemā top šādas 11 veidu dažādas marmalādes. Nu, šeit man ir gan rupmaizes marmalādes, gan kliņģerīšu marmalādes, gan ļoti īpašās skuju marmalādes. Arī skuju tēja ir pieejama Skujenē un vēl dažādi citi produkti no skujām. Skujenē top arī tādas neparastas lietas kā amarants, griķi, kvinoja, no kuriem top sātīgi makaroni un tiek gatavoti bez glutēna ēdieni. Un vēl tur audzē sēja sidru un spiež eļļu. Sēja sidra ir viens no senākajiem eļļas augiem atrast šeit, ezerpilī. Tā kā esam saistīti, Skujena arī ir mūsu pārvaldes augstākais gals. Tur atrodas Elkas kalns, kur atrodas viens no Skrūves ģeoģeziskajām loka punktiem un Gaujas sākums. Nu, par Gaujas sākumu gan var teikt, kad dažādos rakstos dažāds Gaujas sākums. Viens Gaujas sākums Vecpiebalgā, viens Jaunpiebalgā. Bet nu tagad, kad mēs visi esam Cēsu novadā, tad sanāk tā, ka Gaujas sākums tik un tā ir Cēsu novadā. Un mūsu Cēsu novada viesi varēs meklēt katrs savu Gaujas sākumu. Blakus Skujenai atrodas Zaube. Tur Zaubes slavenais dižozols un Zaubes saueres kulinārais festivāls. Tur arī izcilas lauka torša cepējas. Nu, to torti mēs ratos gan šajā karstumā nevarējām iecelt. Dodamies tālāk uz Nītauras pagastu. Mums rati pilni ar Nītauras dārziņiem, zaļumiem, garšvielām, rekudillītes, pētersilīši, lociņi, sīpoli, dārzeņi. Tur top arī pavisam izcilas sukādes gan no rabarberiem, gan cidonijām. Un tāds pavisam izcilas produkts – rabarberu našķis. Tas nav tāda manta, ko jūs dabūsiet jebkurā vietā. Tur vispār teju gadu uz priekšu jāpiesakās. Un tas viss ir vienā no senākajiem korporatīviem zaļais gros, kas arī šodien ļoti aktīvi un veiksmīgi darbojas. Bet viesiem vairākas saimniecības ir atvērtas ar iepriekšēju pieteikšanos. Tur jūs varat gan pagaršot lauku labumus, gan apskatīties, kāda tad ir tā saimniekošana laukos. Bet ja jūs iebraucat amatas pagastā, tur ekosaimniecībā var salasīt mellenes. Pagaidām gaidām, kamēr mellenes gatavojās. Nu, bet kamēr mellenes gatavojās, tikmēr man ratos ir melleņu ievārījums no pērnā gada. Bet tiklīdz kā mellenes būs gatavs, tā katrs pats varēs pieteikties un braukt uz saimniecības jau salasīt mellenes. Amata saistās arī, protams, ar amatas upes vārdu. Gan ar pavasarām trakajām laivošanām un sacensībām, gan ar amatas taku, gan ar rakstnieces Melānijas Vanagas vārdu. Tur atrodas arī Melānijas Vanagas muzejs. Bet, ja Drābešu pagastā iebraucat no Ieriķu puses, tad, kad būsiet iztaigājuši Cecīdu un Ieriķu takas, varēsiet stiprināties ar spēka dzērienu, dzīvības dzērienu kombuča, kas gatavots no tējas sēnes. Un tāpat kā mēs, arī jūs noteikti nevarēsiet paiet garām Ieriķu krodziņā ceptajiem pīrāgiem un smalkmaizītēm.
Bet uz kārļiem gan ir jādodas, kad dzied ābeles. Ļoti romantisks laiks, kad kavēties ābeles ziedu baltumā. Bet, ja nesanāk pavasarī tur būt, tad varat vienkārši braukt uz kārļu mūžu, degustēt ābolu vīnu un kārļos audzētas foreles. Bet, jau atgriežoties uz ārājušiem, nobraucām garām ārājušu vēdzirnavām, pavisam vēl siltu, paņēmām līdzi vēdzirnavās cepto maizīti. To pasniegsim ar medu, kas šeit Ezaišu ezera ziedu pļavās savākts. Nu, līvos vēl paķērām klāt kādu stiprāku dzērienu. Tur jau arī katrs pats vēl var iebraukt te no pīlēdžiem, te no āboliem. Dažādām gaumēm dažādas garšas. Nu, un tam visam klāt noteikti vārīsim šīs zaubes puses tējas, lauku tējas, mīlestības un saticības tējas. Mīlestību un saticību arī novēlam cēsu jaunajam novadam. Kas pie tevis mani aizveidī, tiksimies tur, kaut kur. Šovakar telefonu likšu nost, jo rakstīšu par tikšanos. Es rakstu par to, ka ceļa vēd citur, un ceļā mēs satiekam kādu citu. Mēs nezinām, kas mūs sagaida rīt, nezinām, kuru nāksies iepazīt. Varbūt viņa sejā būs mati, un viņa uzkries virsū pati, pati. Un ja nu viņa stāvētu pieturā, vai tu vispār ietu klāt, ko? Vai tu zinātu, kas tevi jārunā, pirms viņa iekāpa un aizbrauc tālumā? Tu nezini, es arī nē, es varu tikai sarīmēt, tāpēc telefonu tagad likšu nost, lai jūs sauktu tostu par nesatikšanos. Laiks pie tevis mani aizvēdīs, un ja neredzēsimies, tad tiksimies tu. Sākumā viss šķiet vienkārši, jau iztēlojies, kā tu ietu klāt. Un ko tu teiktu, ja tu pienāktu, kad klusums piezogs nemanām? Šobrīd tie ir lieki vārdi, jo savās domās esmu tālu prom. Cik patiesībā tālu viens no otra, mēs neviens nesaprasta to. Laikam tam tā ir jāpaliek, jo kādu citu tev ir jāsatiek. Lai arī tagad tas negodīgi šķiet, visam ir savs laiks un īstā vieta. Varbūt tiksimies kaut kad, kaut kur. Laiks pie tevis mani. Ieraudzīju zeltā. Vai varbūt man tik likās zelts? Lai iet kā nācis, vai man žēl kā, es tevi ieraudzīju zeltā. Un krita saule pušu šķeltā, un plīsa gredzēns nepacelts. Un aizgāji tu vienā zeltā. Vai varbūt man tik likās zelts?